Kāpēc viņi te sēž? Ko viņi grib panākt? Kaut kāds cietums, kaut kā. Nu, es nezinu, kā vērt cilvēku uz kaut kādu citu valsti. Tikai tā nezināmi kaut kā. Es domāju, ka Latvijā nav tas liels problēmas. Nav, jā? Nu, jā. Man interesanti, ko tas nozīmē cilvēku tirsniecības mazināšanai? Vai patiešām jūs tam ticat? What those people maybe could be? Yeah. It is TV show events. No. But let's imagine this is like a real people. How they, what do they look like they are doing? They are Trapped, yeah? Yeah, okay. Right. Human trafficking is like selling people? Yeah. Answer. What do you think is going on there? I think he is working. Workers in restroom. Workers in the restroom? Yes, they I are think. just relaxing? I think this is workers in just a Resting, restroom. yeah? This look normal, yeah? Normal, okay. Kas jūsuprāt šeit notiek? Kā jums liekas? Kas tiek par cilvēkiem? Kāds ir ieslēdzis cilvēkus? Nevaru pagaidām saprast, ko viņi tur dara. Okay. Vai jūs esat dzirdējis par cilvēku tirdzniecību? Jā, točno. Un vai jūs prāt Latvijā ir tāda problēma? Ar cilvēku tirdzniecību? Jā. Nevaru pateikt, tieši godīgi sakot, неvaru pateikt. Я думаю, что я. Вы слышали что-нибудь о торговле людьми? Ну, конечно, слышала. И как вам кажется, в Латвии тоже есть такая проблема? Ну, часто говорят, пропадают. Я думаю, что это и как раз тот момент. Here. What these people are doing here? It's hard to think. I don't know. They look like workers. Some of them, yeah. Like, so maybe waiting for for job or something. Okay. And have you heard something about human trafficking? Yes, like people who come here, they were promised a job, something like that, and they are like slaves, maybe. Sometimes many people come, they get a visa to stay there. They need to pay for the visa first, or their family, and then they need to. Okay, nothing is what has been promised. So they, for example, live in bad conditions instead of earning like this, like. I don't know, 15 people in one room or in the house, and they were promised, for example, to earn like 1,000 euros a month, and they get 400 maybe. Kā jūs domājat, kas šeit notiek? Es nezinu, kaut kāds tur veidojums, katrs apģērbs kaut kāds savādi. Tas ir tā kā, nezinu, tur kaut ko tur būvē. Jā, tas kaut ko tur, es nezinu, ko viņi visi tur kopā dara? Es nezinu, gaida kaut ko. Gaida? Jā. Izstāst, ka gaida ko? Es nezinu, kaut kādu ceļojumu, kaut ko Ceļojumu? Vai darbus, katrs darbu, darbu kaut kā, jā. Jūs tādā gaidītu darbu? Tādā situācijā? Jā, kāpēc gan ne? Ja normāls darbs, tā jā. Jums virs galvas ir, vai ne? Jā. Esat kaut ko dzirdējis par cilvēku tirsniecību? Nē. Nē? Nē. Un kā jūs domājat, kas tas varētu būt? Cilvēku tirzniecība. Godi, šitas cipa ir cilvēku tirzniecība, tagad iznāk tā? Nezinu, kā jums liekas, varētu būt? Varētu būt, jā. Un katru cilvēku pārdot, jā? Jā. Esat dzirdējis par cilvēku tirzniecību Latvijā? Ir problēma, nav? Nē, es neesmu dzirdējis. Нет, вы знаете, в наше время тот, кто хочет работать, тот находит работу и работает. Проблема только... Крупных стран? Да? Так и думал, да. Но в Латвии тоже такая проблема есть. В Латвии вроде никто не едет, поэтому обычно такое случается. Едет. Из Таджикистана, из Украины. Сейчас уже по-другому, но из Белоруссии есть у нас много. Узбекистан, Таджикистан, Беларусь. Ļoti daudzi, īpaši no Vidusāzijas vai no Indijas un tādām valstīm atbraucot šeit tiek apmānīti, viņi brauc strādāt, tic, ka Eiropā viss ir godīgi un maksās labu algu, un beigās viņus apmāna, viņi dzīvo kopā pagrabā ar žurkām, viņiem nemaksā algu, kaut kādu ēdienu viņiem izmaksā, bet vairāk neko, un reāli cilvēkiem ir, un tagad iet vairāk tiesas procesi Latvijā, ko upuri ir iesūdzējušas, nejaukos cilvēkus. Jā, es arī no vienas valdības dzirdēju, kad arī no ārzemēm sūta uz Latviju, Latvijas robežām
И в Латвии каждый год примерно 50 людей становятся жертвами торговли людьми. Vai jūs esat dzirdējis kaut ko par cilvēku tirdzniecību? Par mūsu aizbraukušajiem cilvēciņiem, kas nonākuši grūtās situācijās, vai atgriezušie, vai šeit ir atbraukuši un nonākuši grūtā situācijā. Vai jūs, prāt, Latvijā ir tāda problēma? Noteikti. Milzīgi viņi atklauks pa jaunam ļoti stipri. Nē, esi vienaldzīgs, palīdzi novērst. Puse, nē, esi vienaldzīgs, nu jā, ka vajag palīdzēt tādiem cilvēkiem. Знаете, где в Латвии можно купить нелегальные сигареты? Ну да. Ну, здесь можно было прям раньше. Тут между рядов стояли мужчины, говорили сигареты, сигареты. Vai jūs zināt, kur Latvijā var nopirkt nelegālas cigaretes? Jā. Jā. Kur varētu nopirkt? Šeit aiz tur uz Lineālu. Un vai jūs zināt kādu, kurš pērk nelegālas cigaretes? Jā. Jā. Ir draugi visādi. Es. Pats arī pērkt, jā? Jā. Un neuzskatāt, ka tā ir problēma Latvijā? Nelegālās cigaretes? Tā ir ļoti liela problēma. Liela problēma. Kāpēc tā varētu būt problēma? Tas ir tad, ka valstī neiet nauda. Jā, netiek maksāt laikam par nodokļu. Jā, nav nekāda nodokļa, nekas. Tas ir nelegāls cigaretes. Tas ir gan alkohols, gan cigaretes. Vai jūs uzskatāt, ka nelegālās cigaretes ir problēma Latvijā? Nezinu, vai tā ir problēma. Tāpēc, ka veikalā ir dārgi. Nē, tas nav tāds, tur domā, ka nav problēma. Labāk, ja būtu, viņas ir lētāk. Cilvēki tā domā, es domāju. Paskaties, cik dārgi. Bet algas kādas mums. But I knew some people who smoked, yeah. Okay. When they bought illegal, yeah. And how do you think in Latvia there's also this problem here? I'm sure, yes, because prices are expensive. No? How much is a packet of Winston or Marlboro here in the shop? How much is it? Like €4? I don't smoke. So people, pay the half or one third. Ļoti liela problēma, ka Ved iekšā kontrabandas. Jā. No kurām valstīm jūs ved? No Baltkrievijas, jā. Vai jūs pazīstat kādu, kurš ir pēdējā gadā pircis nelegālās cigaretes? Jā, es strādāju tirdzniecībā. Aha. Un vai jūs uzskatāt, ka nelegālās cigaretes ir problēma Latvijā? Protams, ka ir. Tas ir visā pasaulē.